Pat labaina valsts aizsardzības mācību kā izvēles mācību priekšmetu apgūst vairāk nekā 10,5 tūkstoši skolēnu, taču jau no aiznākamā gada tā būs obligāta visiem 10. un 11. klašu skolēniem, kā arī profesionālo skolu kursantiem. Valsts aizsardzības mācības stundās skolēni uzzinās gan par valsts aizsardzības pamatprincipiem, gan to, kā rīkoties krīzes situācijās. Taču skolu gatavība šim solim pat labaina vēl ir visai atšķirīga. Par to plašāk Vita Anstrate. Vai skolas ir gatavas aizsardzības mācības ieviešanai? Kāda ir pilotu skolu pieredze un kas daudzas skolas aizvien attur no šī mācību priekšmeta brīvprātīgas iekļaušanas stundu sarakstā? Skolas, kas to pašlaik praktizē, atzīst par labu esam, bet bažas ir tiem, kam valsts aizsardzības mācības ieviešana vēl tikai priekšā. Piemēram, Siguldā tā ieviesta visās vispārējās vidējās izglītības iestādēs. Skolēni ir sākumā, protams, kā vienmēr skeptiski, taču gan skolēnu ģimenes, gan paši jaunieši ir ļoti interesēti. Interese ir arī par visām praktiskajām nodarbībām, un tur ir daudz mīti lausti par to, ka nu, tagad tās praktiskās nodarbības būs fiziski grūtas vai netīras vai nekonfortablas. Nē, nemaz tā nav. Jelgavas Spīdoles valsts ģimnāzijā valsts aizsardzības mācību māca 4. Gadu. Tā kā visu tai skaitā instruktoru, kas pasniedz un mācību materiālus, nodrošina jaunsardzes centrs, skolām nesot par ko satraukties. Mums te kādas papildus telpas nebija jāpiemeklē. Visas aktivitātes sporta viņš spēja noorganizēt arī sliktos laika apstākļos. Bērni jau pirmajā stundā sākot ir informēti par to, kā notiks. Un kā kolēģi teica, tad, kad bija šaušana, tad bija tagad martā sniegs uzsnicis un tik un tā viss notika. Tā kā jaunieši, gan meitenes, gan zēni ir apmierināti. Viss, kas skolā ir jāizdara, ir jāiekļauj aizsardzības mācības plāns savā izglītības saturā. Jānodrošina ar klasi un noliktavu, saka jaunsardzes centra direktors. No septembra vēl brīvprātīgā kārtā valsts aizsardzības mācību gatavojas ieviest profesionālā skola Rīgā Viktorija. Mums būs tas izmēģinājums, mēs sāksim ar mazam grupiņam, lai mēs varam saprast, kā tā notiek ar plānošanu, kā to var ieviest, cik tas aizņem laiku, un lai no nākamgad mēs varam jau to pilnu spēru. Vēl izskanēja bažas par skolēnu drošību. Kuri iestādē brīt ir atbildīgi par skolēnu drošību, dzīvību un veselību, skolas direktors vai jaunsardzes centra direktors? Mūsu normatīvā bāze, kvalifikācijas apmācība, liecina par to, ka šādiem negadījumiem vajadzētu būt minimizētiem līdz pat 0%. Līdz šim nav bijis? Līdz šim tāds nav bijis. Es tagad nevaru likt roku ugunī, ka nekad kaut kas tāds nenotiks, jo, kā mēs esam dzirdējuši to teicienu, vienreiz gadā pat slots kāds šauj. Jaunsardzes centrā tāpat uzsver, ka mācību nolūkos skolēni šauj ar pneimatiskajiem ieročiem. Valsts aizsardzības mācība būs obligāta no 2024. Gada septembra. Vita Anstrate, Olafs Perševics, Latvijas televīzija.